Labdien! Tagad mums būs otrā stunda. Mēs atrodamies galerijā Ārta plac, Alberta ielas 4. Ceru, ka šitas nebūs pārāk garlaicīgi un nogurdinoši, bet tas ir ļoti svarīgi, lai mēs saprastu kaut ko no ģeometriskām formām un perspektīvas. Jo tas visu laiku atkārtosies visos darbos, kurus mēs darīsim tālāk. Cilvēks viss sastāv no apaļām lietām, tā kā mums ir jāiemācās zīmēt cilindrs. Mums ir jāsaprot perspektīvu, lai varētu uzzīmēt ielu un saprast, ka alejā koki tālumā paliek mazāki. Vienkāršākais veids, kā to izstāstīt, būtu tas, ka mums ir horizonts. Un horizonts mums vienmēr būs tur, kur mēs noliksim zīmuli pie acīm, vienalga, kur mēs atrodoties. Tātad tur ir taisna līnija. Viss, kas atrodas zem horizonta, tātad iet kaut kur uz augšu, un viss, kas atrodas augšā, iet atkal uz leju. Te mēs redzam skolnieku piemērus, kā mēs zīmējam kubu. Jūs varat zīmēt kaut kādas kastītes un domāt līdz par perspektīvu. Svarīgi ir saprast, ka perspektīvē, protams, tikai tad, ja tas klucīts ir novietots pilnīgi pretskatā, tad tur nekādas perspektīvas nav. Bet ja viņš ir pagriezts jau kaut mazliet ar sānu, tad mēs uzreiz jūtam, ka tās līnijas kaut kur tālumā satek. Tas nebūs tik tuvu, tas varbūt ir kaut kur istabas stūrī, bet mums ir noteikti jābūt sajūtai, ka šīs līnijas tālumā satiekās. Un svarīgi ir tas, ka tas, kas ir zemāk par mums, tas ir resnāks. Un lielāks, un tas, kas tuvojās horizontam, tātad paliek šaurāks. Un tā arī ir visa lielā viltība, kā mēs varam uzzīmēt to ģeometrisko priekšmetu. Ja viņš atrodas augšā, tad mums attiecīgi visas tās līnijas iet uz leju. Principā nekas nemainās, tikai varbūt vienā brīdī mēs viņam redzam apakšpusi, jo viņš ir pacelts mums virs acīm, ja mēs sēžam kaut kur ļoti zemu. Šis princips parādīsies tad, ja jūs gribēsiet uzzīmēt ielu ar mājām, jo tad visas mājas tiks pakārtotas vienai perspektīvai, vienalgas, vai viņas ir garākas vai īsākas, viņas visa tā iela aizies vienā punktā. Un tas būs, nu vienkārši tam ir jāsako līdzi. Šeit ir svarīgi, lai tās perspektīvas līnijas tomēr nevarās vaļā. Tā ir lielākā kļūda. Viņām noteikti kaut mazliet tālumā ir jāsatiekās. Šeit ir kups no priekšpuses, kur var redzēt, ka tās līnijas tālumā saiet uz to punktu. Ja mēs zīmējam ģeometriskas kastītes, būtu labi, ka mēs viņas zīmējam tomēr caurspīdīgas, lai mēs varam nokontrolēt to ģeometrisko uzbūvi, lai mēs jūtam cauri, kā apakšējā plāksne sakrīt ar augšējo, kā apakšējā platāka, augšējā šaurāka, un varam nokontrolēt to, kā tās perspektīvas lietas aiziet. Šeit vēl ir svarīgi tas, kad, ja mēs zīmējam tādu kompozīciju, kad kontrasts ir uz tuvāko. Tas ir mūžīgais likums visos zīmējumos un visās gleznās. Kontrasts uz tuvāko. Tas ir tāpat kā acs uztver telpu, kā fotoaparāts uztver telpu. Tas, kur ir vislielākais kontrasts mūsu acī, tas liekas vistuvāk. Tāpēc, ja mēs šos kontrastus ieliksim nepareizi, mums viss izskatīsies otrādi. Ļoti svarīgi, lai tā tuvākā šķautne, tuvākais stūris tuvāk lampai vai gaismai ir tumšāks. Arī zīmējot šādas lietas, būtu labi, ka tā līnija ir garāka, ka viņa tālumā smuki saiet kopā, lai mēs viņu varam nokontrolēt. Viņai nav jābeidzās tā pilnīgi vienai ar otru, jo tad mēs vienkārši pat nejūtam, kas tur īsti notiek. Šeit var arī redzēt, kā tā štrihošana parādās, ka tomēr dominē tas, ka štrihots ir vienā virzienā. Vislabāk būtu to darīt vienkārši tā, kā tā roka iet, tā arī štrihot. Ja jūs zīmējat ar kreiso roku, ok, zīmējat ar kreiso roku. Bet mēģinam nemaisīt tos virzienus bez vajadzības. Viņš pamainās mazliet, tik, cik mums vajag dabūt to toni tumšāku. Ja mēs štrihosim visu laiku pilnīgi vienā virzienā, mēs nedabūsim kāpinājumu, tā kā mums agri vai vēl nāksies to štrihu virzienu pamainīt. Un šeit ir arī redzams tas, ka mainoties plaknē, mainās gaismas un līdz ar to mainās tumšums, saglabājās kontrasts uz tuvāko, arī krītošai ēnai aktīvi ir tuvākā mala, nevis aizejošā mala. Krītošā ēna ir tāda lieta, kas sabiezē tieši tuvāk mums, tieši tuvāk kontrastam, kur viņi beidzās. Tas attiecās par klucīšiem. Protams, jūs varat sakombinēt arī kaut kādas sarežģītākas figūras kopā,
Bet tad jau tas ir sarežģītāks uzdevums, to nevarēs pa vienu stundu izdarīt. Tur vajag uzmanīgi skatīties cauri, kā tas viss notiek. Vēlāk es jums vēl parādīšu, cik sarežģīti var aiziet tajās klucīšu lietās, bet tas ir ļoti svarīgi, lai to saprastu, jo mēs jebko zīmējot atsatīsimies par perspektīvu. Arī galvu zīmējot, arī cilvēku zīmējot, arī ielu zīmējot. Tagad mūsu nākošais elements, kas ir visvieglākais no visiem, būs lode. Sākuma stadijā būtu tas, ka mēs to lodi vienkārši uzvelkam apaļu, bet tas jau arī nav tik vienkārši. Mēs vienkārši sadalām viņu četrās daļās un mēģinām tās daļas atmērīt. Neviens jau nav tik ģeniāls, kas to lodi uzvilkstā uzreiz kā apli. Vienkārši tur ir jāpastrādā nomērot visu tos attālumus vienādi. Šeit redzam tieši tā konstruktīvā daļa tam, kad visas tās kastītes ir caurspīdīgas. Un tas būtu ļoti svarīgi, lai mēs izietu cauri šiem uzbūvēm, lai viņas mums būtu pilnīgi skaidrs, un tad mēs tālāk viņas varam izkrāsot. Šeit ir redzams tas, kā ir uzzīmēts kubs, kurš varbūt ir diezgan grūta lieta, jo kubu ir ļoti grūti uzzīmēt, lai viņš tiešām izsītos pēc kuba. Viņš bieži vien izsītās pēc kaut kādas saspiestas kastītes. Un ir uzzīmēta lode. Te katram ir tumšākā vieta. Tumšākā vieta ir tieši tuvāk tam augšējam stūrim, un tumšākā vieta ir arī piesātināta ēnā un tuvāk mums. Lode it kā ir ļoti vienkārša lieta. Nekas jau tur tāds sarežģīts nav. Vienkārši mums ir jāņem vērā virziens, kādā krīt gaisma, jāpamana, kur ir gaišākā vieta. Tad mēs jutīsim arī cauri šo elipsi, kur veidojās tā ēna. Un pretī tai gaišākajai vietai būs tumšākā vieta. Un lodē ir tikai viena tumšākā vieta. Tikai viens laukumiņš, kuru mēs varam saukt par vistumšāko. Pārējais viss ir mūžīgais refleks. Un nekad gaisma neaiziet līdz malai. Vienmēr pretī ir kaut kāds tonis, kas rada šo sfērisko virsmu, lai mēs viņu uztvertu apaļi. Lodu gan var štrihot dažādos virzienos, jo jūs viņu nevarēsiet izštrihot vienā, jo tad viņi iztīsies atkal pēc kaut kā pilnīgi cita. Var ņemt jau kādus priekšmetus apaļus mājās un trenēties izkrāsot to lodi, kas noteikti parādīsies tad, ja mēs zīmēsim cilvēku vai sarežģītākas klusās dabas. Nākošais sarežģītais objekts mums ir cilindrs. Viņš šeit ir parādījies dažādos veidos, šeit ir vienkārši dažādi cilindri. Viss jau ir apmēram tāpat, nekas jau tur sarežģīts nav. Vienkārši augšējā elipse ir šaurāka un apakšējā elipse platāka. Šeit es nesākušu rādīt visu to sarežģīto konstrukciju, jo tad var arī nobīties no tā visa. Bet, protams, ka tad, kad mēs zīmējam šo elipsi, mums ir svarīgi novilkt viņai tās robežas, cik tāla viņa ir, un pārbaudīt vai perspektīvē darbojās tas, ka apakšējā elipse ir platāka un augšā elipse ir šaurāka. Un šeit tas pats, kad mēs varam viņu mazliet štrihot arī pa formai, uzsvarot tieši to, ka cilindram tumšākā vieta nekad neaiziet līdz malai. Tumšākā vieta ir gaismēns robežas, kas vienmēr ir nost no malas. Tāpat arī gaisma nekad neaiziet līdz otrai malai. Tur arī pretī ir refleks. Tās ir ļoti rupjas kļūdas citreiz, kad zīmējam cilvēku, jo cilvēks sastāv no cilindriem un lodēm. Un tāpēc mums ir jāatcerās, ka nekad tumšākās vietas neparādās uz tā priekšmeta kontūras robežas. Tos cilindrus var likt guļus un stāvus, principā nekas nemainās. Arī konus ir tāds pats cilindrs, kuram ir tumšākā vieta, kur atkal ir refleksa zona un kontrasts uz tuvāko. Principā tas viss ir diezgan vienkārši. Mēs varam arī kombinēt tos objektus ar kastītēm un cilindriem, bet tad vienā brīdī tas var palikt arī diezgan sarežģīti. Un tam vajadzīgs ir laiks. Priekš vienkārši mājas darbi jums varētu noderēt arī tāda pat lieta kā burka vai spainis, pieņemsim. Spaini ir vieglāk zīmēt, tāpēc, ka tur nav tie refleksi. Ja mēs zīmējam stikla priekšmetu, tad mums nojūk viss tā padarīšana ar tumšāko un gaišāko vietu un stiklu savādāk krāso. Stiklā kāreiz pārspīlē tās tumšās vietas un izcē gaišās vietas, un stiklu var zīmēt ar mīkstu zīmuli, jo tad viņš labāk izskatās, var dabūt šo kontrastu. Svarīgi, kad mēs zīmējam elipses, tas, protams, arī ir treniņa rezultāts, nebūt jūs uzreiz viņu tā neuzvilksiet. Jūs viņu varat vilkt brīvi vairākas reizes un pēc tam mēģināt nodzēst nos to lieko, kamēr nonākam pie tās galvenās līnijas. Svarīgi būtu, ka tā elipse ir arī tā centrālā līnija, lai mēs
varētu pārbaudīt, ka tuvākā daļa ir resnāka un aizejošā daļa ir tievāka. Ja mums ir priekšmets ar maliņām, tad noteikti tajos sānos tā maliņa ir visbiezākā, jo tā ir vienīgā vieta, kur mēs viņu redzam pilnā apjomā. Tātad sānos gan burkām, gan tādiem spaiņiem ir biezākā vieta tieši uz maliņas. Pārējais ir viss tas pats, viņš ir tāds pats cilindrs, kuram ir tumšākā vieta, kuru nekad neaiziet līdz malai, kur pretī ir pustonis, kur ir gaišākā vieta, kur atkal nekad neaiziet līdz malai, kurā atkal pretī ir pustonis. Arī šeit ir svarīga tā krītošā ēna, jo tad viņi parāda to dziļumu, bet arī kontrasts vienmēr ir uz tuvāko. Patiesībā viss ir vienkārši. Mēs varam arī likt kopā tos cilindrus, varam viņus sākumā zīmēt konstruktīvāk, varbūt netik daudz izkrāsojot, jo izkrāsot var arī pazaudēt visu to uzbūvu, un tad atkal nebūs labi. Svarīgi ir tieši domāt par perspektīvu, par to, kā punktu, kādā jūs skatāties uz šo kluso dabu, vai šo kompozīciju, lai mēs vienmēr ievērotu to, ka tas, kas ir augstāk, tas ir šaurāk, un tas, kas ir zemāk, tas ir platāk. Un tumšākā vieta, kas, protams, kāpinās tuvāk lampai, tuvāk gaismas objektam. Ja jūs jūtaties tik advancēti un jums tiešām gribas pavadīt visu svētdienu konstruējot kastītes, tad jūs varat sakrāmēt tās kastītes vienu virs otras un mazliet mežģīties ar to, ka tās perspektīvas iet dažādi. Un tas ir diezgan grūts uzdevums. Šāds uzdevums ir arhitektiem iestāja eksāmenos. Un šeit var labi redzēt, ka mums viduslīnija ir apmēram, tas horizonts ir pa vidu, un augšējā kastītē tā perspektīva nāk uz leju, jo mēs viņu redzam augstāk par horizontu, un apakšējā kastītē viss iet uz augšu. Un asākās līnijas ir tās, kas nāk uz priekšu, lai izceltos tuvākais stūris. Nu, ja kādam tas sagādā prieku, tas būs ļoti interesanti, var sēdēt visu dienu. Tas nebūtu nav viegls uzdevums, jo tur var diezgan samežģīties. Var zīmēt, šie ir parastie mājas darbi, var zīmēt sērkociņu kastītes. Ar viņām atkal ir uzmanīgi, jo visi zina, kāda ir proporcija sērkociņu kastītei. Tas nav tā, ka mēs paņemam jebkādu kurpju kasti un neviens nezina, kāda viņa īstenībā ir. Bet tas kā reiz ir ļoti veselīgi zīmēt tādas proporcijas, kuras visi pazīst, jo tad jūs nevarat piemānīt viens otru. Un paši trenēties dabūt tās proporcijas pareizes. Un atkal ir kontrasts uz tuvāko un ir dažādi šie te plakņu izkrāsojumi. Parastais mājas darbs uzzīmēt olas. Un ziniet, tās olas visas nav vienādas, katra ola ir savādāka. Šeit būtu tas pats darbs ar to lodi, jo varētu būt, ka jums cita lode nemaz mājās īsti nav. Bet, protams, tad ir jāsēž ļoti tuvu, lai jūs to priekšmetu labi redzētu, lai viņam būtu viena tumšākā vieta, kontrasts uz tuvāko ēnu, viena gaišākā vieta. Un tagad, lai mēs pa gabalu justu, ka viņi ir apaļi. Vēl viens mazs mājas darbs ir ar vīnogām, bet tur vajag liela pacietība, jo arī tad katra tā vīnoga ir jāizzīmē apaļa un jāatcerās tas, ka tie tuvākie priekšmeti ir aktīvāki un tālākie priekšmeti ir gaišāki. Tad var zīmēt arī kādu krūzīti, kur atkal būs tieši tas pats ar tiem visiem cilindriem, bet tā kā tas ir metāls, tad viņš spīd un tur tie gaišākie gabali būs pārspīlēti gaiši, lai mēs varētu parādīt to materiālu. Var trenēties arī štrihošanā, saburzot papīru un dalot viņu pa plaknēm, pa šķautnēm, mēģinot vienkārši savilkt to konstrukciju tām šķautnēm, kā mēs to redzam, un mēģinot dabūt uz priekšu to tuvāko gabalu. Tā kā jums te iedvesmai ir daudz dažādu sarežģītības pakāpju darbi, un tas būtu svarīgi to apgūt, jo tālāk mēs zīmēsim kaut ko sarežģītāku un liekot kopā dažādas priekšmetus, parādīsies visas šīs kļūdas, visas šīs lietas. Un tad mums atkal būs jādomā par katru priekšmetu toni un proporciju savā starpā. Un mums pat varbūt nebūs laika iedzināties katra tā priekšmeta atsevišķā konstrukcijā. Tāpēc obligāti būtu jāiziet cauri tam, ka mēs uzzīmējam vienkāršu priekšmetu katru atsevišķu. Un pēc tam tikai mēģinam viņus likt kopā, jo citādi tas var būt pa sarežģītu. Nu, īsumā tas ir viss, kas attiecās uz ģeometriju. Tas tiešām ir ļoti īsi, bet es ceru, ka mēs pie tā atgriezīsimies katru reizi, kad mēs zīmēsim kaut ko apaļu un lēnām nonāksim arī līdz cilvēkam. Paldies!